Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 15. Nodaļā. Kad pienāca 6. Stunda, tumsa pārklāja zemi līdz 9. Stundai. Un 9. Stundā Jēzus sauca skaļā balsī: Ēli, Ēli, lamā sabachtanī, tūkojumā: mans Dievs, kādēļ tu mani esi atstājis? Daži no tiem, kas tur stāvēja klāt, to dzirdēdami sacēja: redzi, šis sauc Eliju. Tad kāds pieskrēja un iemērca sūklī etiķi. Uzspraudz to niedras galā, tas niedza viņam padzerties un teica: pagaidiet, redzēsim, vai Elija nāks viņu noņemt. Bet Jēzus skaļi iekviedzās un nomira. Un tempļa priekškars tika pārklāts divās daļās no augšu līdz pat apakšai. Centurions, kas stāvēja viņam pretī, redzēdams, ka viņš tā saukdams bija miris, sacēja: patiesi, šis cilvēks bija Dieva dēls. Arī kāda sieviete skatījās no tālienes. Starp tām bija Marija Magdalēna un Marija, Jēkaba jaunākā un Jāzepa māte un Salome, tās, kuras viņam sekoja un kalpoja, kad viņš bija Galilejā, un vēl daudzas citas, kas viņam bija atnākušas līdz uz Jeruzalemi. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, kādi no mums atceras stāstu par komatu mūsu ticības apliecībā. Šī doma, sākusies no vienas vācu teoloģes, arvien vairāk izskan arī no citiem autoriem. Nu pat to izlasēju arī Ričarda Rora jaunākajā grāmatā. Īsumā lietas būtība ir tajā, ka komats ticības apliecībā savieno divus svarīgus Jēzus dzīves notikumus: to, ka viņš piedzimis no jaunavas Marijas, un to, ka viņš cietis zem Poncija Pilāta. Komats kā tāda plaisa, sprauga, kanjons, kurā paslēpies vispārējais, ko Jēzus teicis un darījis. Šo komatu mūsdienu kristietībā arvien vairāk sāk saukt par lielo komatu, un tas mums uzdod daudz jautājumu. Vai tam, ko Jēzus darījis un teicis starp piedzimšanu un savu nāvi, ir mazāk nozīmes nekā pārējam? Vai nav nekā no Jēzus dzīves, kam mēs varētu ticēt, izņemot viņa piedzimšanu un nāvi? Vai šis komats savdabīgā veidā neliecina, ka mēs izvairāmies imitēt un adarināt Jēzus dzīvi un pievēršamies tikai viņa piedzimšanai un nāvei, jo arī mūsu lielākie svētki taču ir saistīti tieši ar šiem diviem Jēzus dzīves notikumiem. Bet mums nav lielu baznīcas svētku, kuros mēs pa īstam svinētu Jēzus dzīvi. Ticības apliecība arī neko nesaka par mīlestību, kalpošanu, cerību, par vismazākajiem, kuros mums jāredz Kristus. Droši vien tāpēc, ka ticības apliecība ir vairāk tāds filozofisks apgalvojums, tādi teikumi, kas pasaka, kam mēs ticam, bet nevis kāds aicinājums uz reālu, aktīvu, kristīgu kalpošanu un darbību. Mēs pat varam just, ka šajā senajā tekstā ir samērā maz dzīvīguma. Tas vēstī par Dievu un ko Dievs dara, bet maz par pašu dzīvi. Un man šķiet, ka šodienas cilvēcei un šodienas ticīgajiem ir vajadzīgs gan Dievs no ticības apliecības, gan arī kas dzīvāks, ar mūsu reālo dzīvi saistīts, ķermenisks un konkrēts,
kā mēs katrs. Jo Kristus kļuva un ir kā mēs katrs. Mums ir vajadzīgs Kristus, kurš ir pietiekami liels, lai spētu turēt kopā visu cilvēci un visu radību, visu, kas ir, vienā un vienotā harmoniskā kopībā. Bet pirms mēs laižamies aizraujošā ceļojumā, laižamies lejup lielajā komatā Jēzus dzīvē, mums tomēr ir jātop skaidrībā par dažām lietām attiecībā uz Jēzus nāvi. Un lielā piekdiena pavisam nav sliktākais brīdis, lai mēs tam pievērstu kopīgi mazliet uzmanības. Kāpēc tad tomēr Jēzum bija jāmirst? Atbildi šo jautājumu ir meklējuši daudz kristiešu paudzes, taču pie tāda vienota viedokļa, kāpēc Jēzum bija jāmirst un ko nozīmē, ka viņš miris par mūsu grēkiem, ļoti ilgi tā arī nebija nonākušas. Ir bijušas daudzas domas, daudz viedokļi, daudz teorijas. Taču pēdējo gadsimtu laikā ir noticis tā, ka viena no teorijām ir guvis virsroku. Doma, ka Kristus pats pēc savas gribas tici sodīts grēcinieku vietā, lai apmierinātu Dieva taisnību un Dievs varētu piedot cilvēkiem grēkus. Šī doma saistās ar vēl vienu domu proti par Ādamu un Ievu, par viņu grēkā krišanu. Taču ir labi zināt, ka Bībeles stāstā par Ādamu un Ievu mēs neatrodam vārdus grēkā krišana vai iedzimtais grēks. Tas ir kāds koncepts, ko 5. Gadsimtā ievies Augustīns, kad viņš izstrādāja domu, ka cilvēks piedzimst grēcīgs, jo Ādams un Ieva pārkāpa Dieva aizliegumu neēst no labā un ļaunā atzīšanas koka. Un vai viņus par to sodītu, Dievs abus pārkāpējus izdzen no ēdens dārza. Šis iedzimtā grēka koncepts patiesībā maz runā par to, ko mēs parasti saprotam ar grēku, proti personisku vainu un atbildību. Iedzimtais grēks ir kaut kas, ko mēs neesam darījuši. Tas ir kaut kas, kas ir izdarīts ar mums. Mēs piedzimstam grēkā. Un tas nozīmē, ka mūsu iesākums, vismaz tā saka šī ideja, ir ar ļoti lielu mīnus zīmi. Cilvēku un visas pasaules sākums nav pārāk labs. Taču neparastā kārtā, gan jūdu, gan kristiešu tradīcijā, visas esības iesākums, kā to dzirdējām pāris teikumos šodien autāru lasījumā, nav aprakstīts tik ļoti drūmās krāsās. Pirmajā Mūzes grāmatā radīšanas stāstā Dievs veselas 5 reizes nosauc radību par labu un vienu reizi pat par ļoti labu. Radīšana un viss esības sākums ir kaut kas ļoti pozitīvs, ļoti brīnišķīgs, orientēts uz augšanu, uz rūpēm, pasaukā vieta, kurā valdīs rūpes un mīlestība vienam par otru un par visu, kas ir. Taču ar laiku šī pacilājošā un iedvesmojošā noc, kas skan pašā Bībeles sākumā, noslīdēja uz tādu nedaudz tumšāku noti, kas skan dažas nodaļas vēlāk, kas vēstīja par to, kā radās problēma, sauksim to tā. Un pamazām Ādama un Ievas problēma, kļūst par kaut ko ļoti svarīgu un galveno. Bet tas sākums, tas Kristus, Dieva lielais masterplāns visai cilvēcei un esībai, atkāpjās mazliet otrajā plānā. Nevis vairs tas, kā Kristus izpaužas Jēzus dzīvē, kā Kristus pārvērš cilvēka dzīvi un mūsu pestī, bet ka tikai Jēzus nāve ir tas punkts, tas svarīgais. Kaut kādā ziņā nāve, kas aizstājusies nedaudz priekšā dzīvē. No vienas puses ideja, ka mēs piedzimstam grēcīgi cilvēki ar iedzimto grēku,
šī ideja ir ļoti laba. Tā ļoti palīdz mums aptvert mūsu kopīgo trauslumu. Tā palīdz mums saskatīt un just citu cilvēku sāpes un ciešanas. Apziņa, ka mēs ienākam šajā pasaulē nezdami kādas neatrisinātas pagātnē radušās problēmas, ļoti palīdz mums vienam otru piedzīvot un sajust un mīlēt. Doma, ka mēs neviens nesākamies baut un pūkājam. Mums ir kopīgi ievainojumi, un kad mēs tos apzināmies, tad mēs varam kļūt iecietīgāki un piedodošāki viens pret otru. Tas ir tas, ko mēs tik bieži ieraugam mūsu draudzē notiekošajos genogrammas semināros, ka mēs visi esam šīs problēmas skarti, mēs visi esam ar problēmām, mēs visi esam ievainoti, mēs visi esam sāpju un ciešanu skarti, un tāpēc mums nav nekādu iemeslu kādam nepiedot, pret kādu izturēties, it kā viņš būtu sliktais, bet mēs labie un pareizie. Neviens nav taisns, neviens nav perfekts, kā saka apustuls Pāvils. Taču, ja mēs šo domu paņemam kā izejas punktu visai dzīvei, tad kādreiz tas var nozīmēt sākt dienu ne ar to kāju. Tas nozīmē sākt ar nē, nevis jā. Tas nozīmē sākt ar neusticēšanos, nevis uzticēšanos. Un šī neusticēšanās cilvēkam un pasaulē un visam, kas ir, tas rada daudz pārpratumus. Nevajadzīga konkurence un sacensība skrējienā pretī pestīšanai, it kā tikai paši ātrākie varētu būt uzvarētāji. Uz daudzām lietām mēs esam sākuši skatīties maģiski, izdarīsim to vai citu, un viss būs kārtībā, vai arī tas ir radījis doma, ka kaut kur taču jānonāk tiem, kas pestīšanu neiegūst, te ir kaut kāda apbalvojuma vai soda sistēma par paklausību vai nepaklausību, un tas novada arī pie tā, kad ir kādi cilvēki, kurus mēs izslēdzam, un katrā gadsimtā šie atstumtie ir citi. Un tas beidzās ar to, ka mēs sākam ticēt, ka Jēzus ir žēlsirdīgs šajā pasaulē, bet soda būs nākamajā. Jēzus, kurš piedod te, bet nevis tur. Man šķiet, ka mums ir jāpārvar cilvēka smadzeņu dabiskā tieksme fokusēties uz negatīvo un tā vietā apzināti izvēlēties pievērsties labajam, patiesajam un brīnišķīgajam. Tieši to nozīmē Pāvila sacītie vārdi vēstulē Filipiešiem priecājieties kungā. Vienmēr es sacīšu vēlreiz priecājieties. Un zīmīgi, ka šis prieks, šī priecāšanās ir arī viena svētdienas nosaukums ciešanu laikā, pavisam nesen. Un diez vai Pāvilam te varētu pārmest kādu pozitīvo domāšanu, jo šo vēstuli viņš raksta no cietuma, viņš raksta važās kalts, viņš raksta kā cietumnieks. Mēs zinām, Pāvils raksta, ka ir tikai trīs vērā ņemamas lietas – ticība, cerība un mīlestība, šīs trīs, no kurām lielākā ir mīlestība, un šīs lietas ir dziļi implantētas cilvēku dabā un visā radībā. Un, kad mēs tām atveramies, tad mūsu dzīvē sākās pavisam cits stāsts. Kad mēs tām atveramies, tad mēs varam arī izciest un izturēt un panest. Un man šķiet Jēzus bija šīm trim lietām tā atvēries, kā vēl neviens cilvēks šajā pasaulē. Tā ir, kas stāsta par Jēzus nāvi. Kaut kāda iemesla dēļ ļoti ilgi ir bijis svarīgāks nekā stāsts par viņa dzīvi. Tas ir radījis tādu iespaidu, it kā Jēzus trīs pēdējās dienas bijuši svarīgāks par visām citām dienām viņa dzīvē. Tas ir radījis iespaidu, it kā pestīšana būtu kāds vienreizējs fakts, nevis transformatīvs, pārveidojošs un visus cilvēkus un visu cilvēku un visu esību pārvērtošs process, kas reiz sācies vairs nekad nebeidzis. Franciskāņu teologs Džons Dans Skots Dieva iemiesošanos Jēzū redzēja kā Dieva brīvas un totālas mīlestības atklāšanos.
Viņš teica, ka Dievam nevajag samaksu, lai viņš mīlētu un piedotu. Ka mīlestību nevar nopirkt pat par visu pasaules naudu. Un ja kāds kaut ko tādu mēģinātu, tas, ko viņš par šo naudu dabūtu, tā nekad nebūtu tā īstā pārveidojošā pat tiešā mīlestība. Par naudu var nopirkt pielūgsmi, paklausību, padevību vai kaut ko tamlīdzīgu, bet ne mīlestību, bet ne piedošanu. Kāpēc Jēzum bija jāmirst? Jēzus nāve ir vēstījums visiem vecās derības jūdiem un cilvēkiem, ka viņu sensinājai domāšanai, ka Dievam būtu nepieciešama kā dupuru, lai viņš mīlētu un piedotu, tam ir pienācis gals. Jēzus nāve padara absurdu vecās derības un jebkuru citu upurēšanas sistēmu. Dievam nav nepieciešama upura, cits starpā to jau teica pravieši. Nevis cilvēks var kaut kā tuvoties Dievam, pienesot viņam kādu dāvaniņu, bet Dievs tuvojas cilvēkam pilnībā identificējoties ar visām cilvēciskuma kategorijām un paliek absolūtā solidaritātē ar cilvēku no sākuma līdz beigām. Ciešanas un sāpes viens otram noder cilvēki, kopš pastāv šī pasaule. Dievs nevienam neliek ciest, mēs liekam. Dievam nav vajadzīgas ciešanas, un viņš negrib, ka kāds ciestu, nec Jēzus, nec mēs. Patiesībā krustā sišana ir mūsu realitātes apraksts. Tas nav tikai viens notikums, kas notika ar Jēzu. Krustā sišana ir cits vārds, ar ko apzīmēt realitāti ap mums un mūsos. Jēzu sita krustā tāpēc, ka krustā sišana ir šīs pasaules ikdiena. Tai vienmēr var piemeklēt iemesls un cilvēks, kam to nodarīt. Un Jēzus nedarīja neko īpašu, lai izvairītos no šī tipiskā, un katram cilvēkam dzīvē vismaz vienu reizi tādā vai citādā veidā piedzīvojumā likteņu. Jēzus nemēģināja būt kaut kas cits kā cilvēks. Un ja Jēzus tika sists krustā, ja krustā sistais ir Kristus, un ja krustā sišana ir šī realitāte, kurā dzīvojam mēs, mūsos un apkārt mums, tad krustā sistais Jēzus mums vēstīja kādu interesantu lietu. Tas nozīmē, ka šī realitāte nav absurda un bez jēgas. Tas nozīmē, ka šī realitāte, kas bieži šķiet absurda un bez jēgas, nes sevī kādu lielu cerību un iespēju. Jēzus atvērās visā esībā mājojošajām un notiekošajām ciešanām, šai esības kumjai realitātei un ļāva tai sevi pārvērst, augšām celties. Tādā veidā pārājot abur to loku, ka ciešanas vienmēr izraisa jauns ciešanas un nekad nebeidzās. Jēzus pārvērš ciešanas un nāvi un māca to mums redzēt arī katram savā stāstā. Viņš tās pārvērš augšām celšanā un atklājas kā pilnīgi citādāks cilvēks, tāds, kurā mīlestība vairs nebeidzas. Viņš darīja iespējamu dzīvi, Viņš atvēra mums pieeja šādai dzīvei, kas ir atpestīta, augšām celt, laimīga, brīva un mīloša. Neparastā kārtā viens no visnotaļ skaidriem Jēzus nāves izpratnes veidiem ir atrodams jau vecā derībā. No tā jūs dzirdējāt dažus pantus šodien, trešā Mozes grāmata. Tur tiek vēstīts, ka Izlīguma dienā augstais priesteris Ārons veic rituālu, izlīgumu par grēkiem. Šie grēki simboliskā veidā tiek uzlikti kādam nejaušam āzim, dzīvniekam, un tad cilvēki viņu izdzina tuksnesī. Un no tā arī ceļas jēdziens grēkāzes. Tas bija rituāls, kas īsā laikā varēja apvienot un atbrīvot visus cilvēkus.
Tā vietā, lai mēs paši slīgtu zem grēku nastas, mēs to simboliskā veidā eksportējam uz kādu citu, šajā gadījumā uz vienu, neko nevienam ļaunu, nenodarījušu dzīvnieku. Un grēkāžu tēls ir ļoti spēcīgs spogulis visaptverošai un bieži neapzinātai mūsu vajadzībai mūsu vainu projicēt citā vai citos. Šī tieksme ir tik uzskatāma, ka Jāņa evaņģēlijā to sauc par pasaules grēku. Citu padarīšanu par grēkāžiem ir ļoti pazīstama parādība. Visticamākais šis grēkāžu mehānisms veido lielāko daļu kultūras un sociālo grupu. Nošķiroties no citiem, pataisot kādus citus par grēkāžiem, dzimst nācijas, partijas, kopienas, iniciatīvas un pat baznīcas. Ir vienmēr zināms, kas ir tie citi, kuri ir vainīgi un atbildīgi un kuri ir to pelnījuši. Un līdz pat pagājušam gadsimtam šo mehānismu neviens neapzinājās, līdz psiholoģija atklāja, ka cilvēki alveži savu neapzināto ēnu projicējuši citos cilvēkos un citās cilvēku grupās. Bet Jēzus to mums vēstīja jau pāris tūkstošu gadu, vēl pirms visiem psiholoģijas atklājumiem, jau toreiz teikdams, jūs izslēgs no sinagogas un pat nāk stunda, kurā katrs, kas jūs nokaus, domās ar to kalpo Dievam. Jo mēs ienīstam savas pašu kļūdas citos cilvēkos. Jēzus šo pasaules grēku atklāja un padarīja visiem redzam. Krustā sistais kā labs garīgs skolotājs un līdzgaitnieks ar savu dzīvo piemēru, ar sevi, atklāja mūsu lielāko problēmu. Šo grēkāžu mehānismu un krustā sišanu. Jēzus, kurš bija pilnīgi nevainīgs, tika politikas un garīguma sistēmu Romas un Jeruzalemes notiesāts. Un viņa nāve ir droša liecība par to, cik ļoti šīs varenās cilvēku varas sistēmas var maldīties. Jēzus nāve atmasko nevis kādus mūsu individuālos pārkāpumus vai kļūdas, bet viņš atmasko lielo sistēmu maldus. Un varbūt tāpēc šīs lielās sistēmas joprojām visvairāk satraucās par mūsu individuālajiem grēkiem, bet baļķi savā acī joprojām redz ļoti maz. Jānis savā evaņģēlijā raksta, un atnācis viņš pārliecinās pasauli par grēku, taisnību un tiesu. Tas ir, ko Jēzus atklāja un sakauj pie krusta. Dieva domas par mums ir tādas, kādas tādas ir bijušas no paša sākuma. Mīlestības un piedošanas domas. Jēzus nāca, lai mainītu mūsu domas par Dievu un mums pašiem par sevi un vienam par otru un vestu šīs jaunās domas, šīs mīlestības un piedošanas domas pie mīlestības un piedošanas pilnas rīcības. To arī nozīmē sekot Kristum. Sekot Kristum, kas ir katrā cilvēkā. Redzēt Kristu katrā cilvēkā. Ciešā skatīšanās uz krustā sisto, un lielā piekdienā mums ir ļoti cieši jāieskatās viņā. Šī skatīšanās dara atvērtāks un mīkstāks mūsu sirds, iepretī visām ciešanām un sāpēm šajā pasaulē. Šī skatīšanās uzasina mūsu izjūtu iepretī tam, kā mēs paši esam sisti ar vardarbību un naidu, un attīsta mūsos apziņu par to, cik Dievs ir vienmēr bijis no paša sākuma pret mums labvēlīgs un atvērts. Dievs, kurš saka, viss ir ļoti labs. Sekot Kristum nozīmē rūpēties un mīlēt tā, kā Dievs mīl, gan labo, gan ļauno, un būt gatavam ciest izlīguma dēļ. Un tie ir tie sinepju graudiņi, tas ir tas sāls, tas ir tas rauks, ko Dievs izmanto, lai pārmainītu šo pasauli. Dievs izmanto krustu, lai pārvērstu pasauli. Dievs glābi pasauli to mīlot un iekļaujot sevī, nevis sodot vai atstumjot. Dievam patīk, ka viss pārvēršas par viņu, ka visas lietas tiek izradzētas. Tāpēc mūs glāb ne tikai Jēzus nāve, bet visa Jēzus dzīve. Mūs glāb visa viņa persona, visa viņa būtība, visa viņa dvēsele. Mūs glāb Kristus, kas bija Jēzū
un tagad piepilda visu realitāti. Jēzus aicināja mūs pievērst uzmanību pašiem vismazākajiem. Tiem, kurus citi par tādiem uzskata, tiem, kurus citi pazemina, atņem tiem to vērtību, lielumu un balsi. Varbūt lielās piekdienas aicinājums ir apjaust tās sāpes un ciešanas, ko nes uz saviem pleciem šie mazākie. Kad pirms gandrīz 40 dienām mēs bijām kopā pelnu trešdienā, tad varbūt atceraties, mēs runājām par to, cik ļoti ir svarīgi, ka mēs šos mazos pelnu graudiņus izjūtam kā sāpes uz pieres. Citu cilvēku sāpes. Mēs varam domāt, kā mums ir gājis ar šo šajā ciešanu laikā. Vai kaut kas mūsos ir vairāk iesāpējies, kad mēs nonākam tuvāk citu cilvēku sāpēm? Varbūt. Jēzus ciešanas un sāpes ir aicinājums apjaust sāpes un ciešanas, ko nes sevī citi. Nostāties viņiem blakus un tad kopā ar viņiem darīt visu, lai šīs sāpes beigtos un ciešanas tiktu remdētas. Visa šīs sāpes mēs šodien, lielās piekdienas vakarā, šeit baznīcā rakstīsim uz krusta. Tā ir jau par tradīciju kļuvusi lieta, ka lielās piekdienas vakarā mēs uzrakstam uz krusta tos, kuri tiek sisti krustā tagad. Mēs dosim šīm sāpēm un ciešanām vārdu, mēs tās apjautīsim un mēs arī tās kopīgi nosauksim vārdā. Jo tikai nosauktas sāpes un apjaustas ciešanas var tikt izbeigtas. Tikai nosauktas sāpes un apjaustas ciešanas var pārtapt augšām celšanā. Tas ir vienīgais ceļš, kā dzīvot, kā izdzīvot šo dzīvi un beigās, kā mums visiem kopā, dzīvot mūžīgo dzīvi. Āmen. Mēs apliecam.